Man tas sliktākais gadījums bija tad, kad 2006. Gadā man kāds brīnišķīgs baltais kristiešu vīrietis iespļāva sejā. Ja mēs uzskatām, ka nu, seksuālā orientācija ir izvēle, tad, piemēram, ja es pajautāju kādam izteikt heteroseksuālam cilvēkam, nu, vai tad viņš tad tā kā varētu izvēlēties, nu, skaidrs, ka viņš nevar izvēlēties, tā nav izvēle. Teiksim, atklājot šo te identitātes daļu, tad nekad jau nevar zināt, vai tas pretī, tas cilvēks, ar ko mēs sarunāsimies, vai viņš būs tā kā saprotošs un izglītots un draudzīgi noskaņots, vai viņš teiks ārprāts šitie pediņi ārā no šeienes, piemēram, ja, vai šitā lesba, lai vispār muti nevar vaļā, nu, piemēram. Mēs katru dienu faktiski nodzīvojam, nu, zināmā mērā kā otrās šķiras cilvēki, tieši tā iemesla dēļ, ka mēs nevaram baudīt tās pašas tiesības, kādas ir citiem cilvēkiem. Pilnīgs ārprāts. Sviest tas ir, lai viņš lasās projām. Nevajag mums tādu, nevajag. Vēl uzzināt, vēl no klientiem mēs tiksim vaļā. Ar katru klientu jācīt, ja tas nāk skaist, nu priekšā. Labi, vēlāk. Mūsu kolēģis, mīļais, labais, balts un pūkains, nevainīgs. Vai kaut kādu netiklību spērēkli? Prom tādu! Tā ir viņa personiska darīšana. Vairs jau nē. Es to negribu. Tu esi direktors un tas ir tavs pienākums. Jā. Uldi, klausies. Mums te ir ienākuši ziņas, ka jūs, nu, varbūt senajā Grieķijā, tas bija normāli, varbūt apsveicam, bet pie mums ir Eiropa, saproti. Mēs te pa cilvēku veselību rūpējamies, stāvam sardzē, tā te kristīgās vērtības. Uldi, nu, kā lai to pasaka, nu, Uldi. Ko? Nu, tu esi gejs? Vai jūs esat homoseksuālists? Tas ir kaut kā saistīts ar manu darbu? Redziet, šeit ir aptieka. Un mēs nevaram pieļaut, ka šī tīrajā, un es nebaidīšos teikt, sterilajā vidē atrodas neķītrības perēklis. Kāds uz mani attiec? Varbūt tā ir jūsu personīgā darīšana. Kamēr jūs sociālajos tīklos neesat ielicis savas apšaubāmās bildītes. Mēs šeit rūpējamies par cilvēku veselību. Es nesaprotu. Ir ienākušas kaut kādas sūdzības par mani. Es esmu jūsu labākais darbinieks. Nu, pagaidiet, Kārli, nu ļausim Uldim paskaidrot. Pie mums ir civilizēta sabiedrība, pie mums pats slepkaunieki nevar nosaukt par slepkaunieku, pirms nav pierādīts. Nu? Uldi. Nu, jūs esat homoseksuāls. Man nav jāatbild uz šādu jautājumu. Mēs esam tāda svarīga iestāde. Un ja mēs palaižamies, ko tu vari gaidīt no citiem? Jā, kas notiks visādos zaņķos? Un kā jūs domājat, kas notiks, ja klienti par to uzzinās? Kas tad būs? Lai Uldim vieglāk, mēs varētu visi pateikt, ar ko mēs kopā dzīvojam. Es, par piemēru, dzīvoju kopā ar mammu un diviem bērniem. A, ko jūs, Kaila? Mēs šeit neizskatām manu jautājumu. Labi. Ja jums tik tiešām tas interesē, es varu pateikt. Es nedzīvoju kopā ar vīrieti. Nu, nē, nu viss ir labi. Metamies zaļu drubā. Nē, tā nevar. Mēs esam saņēmuši nopietnus signālus. Mācītāji ir parakstījuši sabiedrībai vēstuli, lai izskaustu šo sērgu. Mums ir jābūt atbildīgiem ikvienam. Tikai tā mēs varam uzcelt brīvu un laimīgu valsti. Es redzēju tenī sociālajā skapī. Atzīstiet. Esiet vismaz godīgs cilvēks. Vai jūs esat homoseksuālists? Un ar ko jūs guļat? Uldi, tevi te meklē.
Izmērīsiet man asins spiedienu. Nu, bišķi tā kā iedziļināties. Nu, man liekas, ka tas ir tas, ko varētu novēlēt. Mēģināt vienkārši izprast un ar tādu empātiju nu, iekāpt tajās otra kurpēs un tā kā mēģināt nu, izspēlēt to situāciju, kādā tas otrs atrodas.